Spānijas policija tā tikko ieradās pie noziedzīga grupējuma, kas specializējas narkotiku pārvadāšanā no Spānijas uz Franciju. Te guvums 9 aizturēti, izņemti 1300 kg hašiša, 3 kg kokaīna, šaujamieroči un ap 50 tūkstošiem skaidrā naudā. Lielākā daļa Eiropas bīstamāko bandu nodarbojas tieši ar narkotiku kontrabandu, un īpaši aktīvas tās ir Beļģijā, Vācijā, Itālijā, Nīderlandē un Spānijā. Eiropol ziņojumā teikts, ka 113 bandas specializējas tieši kokaīna kontrabandā, bet 9 nodarbojas ar sintētiskajām narkotikām, un tieši šajās ir iesaistīti arī cilvēki no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Nelegālie narkotiku tirgi ir viens no galvenajiem vardarbības avotiem Eiropas Savienībā, kā arī viens no galvenajiem ienākumu avotiem noziedzīgām organizācijām Eiropā. Otra bandu darbības joma ir krāpšana, it īpaši tiešsaistes krāpšanas schēmas. Te Eiropols identificējas 50 tādus grupējumus. Ar akcijas nodokļa krāpniecību Eiropā darbojas 34 bīstami grupējumi, un tajos ir arī vairāki Latvijas pilsoņi. Tāpat arī Eiropols apzinājas grupas, kas nodarbojas ar PVN izkrāpšanu, ar organizētām zādzībām un laupīšanām, ar transporta līdzekļu zādzībām, un ir arī bandas, kas nodarbojas ar cilvēku kontrabandu. Mums ir labs priekšats par to, ko viņi dara. Protams, ar to darbs nav beidzies. Ja bažojieties, ka tagad kriminālai grupējumi to visu zinās, nē, viss nav publiskajā ziņojumā. Mēs zinām daudz, un šī informācija būs pieejama dalību valstīm, kas par šo atbild, un tās ķersies pie darba, lai pārtrauktu šo grupu darbību un tās iznīcinātu. Noziedzīgā pasaule ir pārsteidzoši daudznacionāla. Eiropola sarakstā ir 25 tūkstoši aizdomās turamo, un tie pārstāv vairāk nekā 100 dažādas tautības. Lielākai daļai grupu ir sakari, kas sniedzas pāri Eiropas Savienības robežām, taču 3/4 noziedzīgo grupu saglabā spēcīgu geogrāfisko fokusu un nepaplašina savas pamatdarbības pārāk plaši. Vairāk nekā 80% tīklu vadītāji dzīvo tajā valstī, kur notiek galvenā noziedzīgā darbība. Taču ir grupu starpnieki un arī līderi, kas kontrolē savus tīklus dzīvojot citviet. Un īpaši populāra ir Dubaja. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.